Latvijas valsts aparātā vairāk caurskatāmība un vairāk atskaitīšanās publiski tautai būtu ļoti laba lieta. Ar šādu soli tiktu mazināta korupcija. Virzoties uz šo soli, es sāku jau ar sevi un tiešām katru dienu pierakstu konkrēti uz minūti precīzi, cik ilgi es esmu strādājis. Tas mērķis, kuru man gribētu sasniegt, ir katru dienu, ieskaitot arī sestdienu un svētdienu, investēt politiskajā darbā 7 stundas, jeb pa visu nedēļu kopā 49 stundas. Šo mērķi sasniegt ilgstoši nav izdevies. Vienmēr ir sanācis nostrādāt mazāk. Kopš 19. Gada beigās es sāku dokumentēt nostrādāto laiku. Manuprāt, katram Saeimas deputātam būtu jāatskaitas par to, cik viņš reāli ir nostrādājis un kāda darba veidiem, cik daudz laiku, kurā dienā viņš ir veltījis. To visu pierakstīt un dokumentēt, protams, nav vienmēr viegli, gana bieži nākas arī to skaitu minēt, jo vienkārši nesanāk pierakstīt sākuma un beiga laiku punktu, bet vismaz aptuvens realistisks vērtējums ir viennozīmīgi krietni labāks nekā nekas. Tas ir krietni labāk nekā, ja kaut kādi deputāti stāsta, ka viņi strādā daudz. Inspirācija to visu veidot ir arī radusies no Andreja Spridzāna, kurš vairāk kā dekādi bija Dobeles novada domas priekšsēdētājs. Jo viņš spēja nevien pastrādāt pa novada domas priekšsēdētāju, bet viņam atradās arī gana laika vēl iet un pastrādāt dažādos valdes locekļu amatos, kur viņš arī ļoti normāli nopelnīja. Ilgus gadus iedzīvotāju vidū bija bažas par to, ka it sevišķi tojos valdes locekļu amatos viņš nemaz tā īsti nestrādā, jo tur reāli atrast laiku pastrādāt ir ļoti, ļoti grūti, ņemot vērā jau viņa apjomīgos pienākumus domē. Pie ļoti plaši izplatīts uzskats, ka Spridzāna kungs it sevišķi tajās valdēs vienkārši vienreiz mēnesī aizbrauc pēc algas. Un nekādi nopietni tajos valdes amatos neizceļas ar aktīvu strādāšanu, ar darbošanos un ar adekvātu veikumu, kas būtu kaut kādā relatācijā ar viņam izmaksāto algu. Savukārt, ja Andrejs Spridzāns būtu bijis spiests ar likumu katru dienu atskaitīties, cik daudz laika viņš ir investējis dažādās darba kategorijās, tad tur ātri vien atklātos, ka ir tik tiešām notikusi šmaukšanās un krāpšanās. Līdzīgi jau bija arī ar to Ivaru Gorski, kurš tagad ir Dobeles novada priekšsēdētājs, un tieši viņam arī pagājuši gadu tika izmaksātas ļoti apjomīgas algas, kuras publiski pieejamo atalgojumu kontekstā lika šaubīties, kā viens cilvēks vispār jau kad spēja nostrādāt tik milzīgu laiku. Viņam tur nedēļā sanāca krietni virs 100 stundām. Nu, manuprāt, gana smagi raujoties ir iespējams nedēļā nostrādāt 50 stundas. Šeit, protams, ir arī jautājums par treniņu, jautājums, cik smags ir tas darbs. Tā pa piemēru, vienkārši braukt uz kādu tikšanos ir samērā viegli, tev vienkārši jāsēž mašīnā, kā arī sēdēt kaut kādā konferencē un klausīties, ko citi cilvēki stāsta. Nu, dien nav tik grūti, kā pašam uzstāties ar runu, kā pašam sagatavot kaut kādus priekšlikumus
un kā pašam rakstīt dokumentus. Tad ir vieglāki darbi un ir smagāki darbi. Katrā ziņā nedēļā no 12. līdz 18. septembrim man izdevās to savu mērķi sasniegt 95% apmērā. Tātad ļoti, ļoti tuvu plānam tika tiešām veikts politiskais darbs. Šādus lielus sasniegumus man izdevās gūt, investējot ļoti daudz laika skrejlapu izplatīšanā. Sevišķi unikāla diena bija 18. septembris, kad bija ļoti liela skrejlapu izplatīšana Audzes pusē. Toreiz pašu pirmo reizi, jau kad es mērķtiecīgi devos uz kādu citu Latvijas pilsētu, un automašīnā līdzi es paņēmu velosipēdu. Un tieši ar velosipēdu tad es visu dienu praktiski braukāju apkārt pa Auci, pa Vītiņiem un pa Vecauci. Faktiski es jau cēlos pirms 6:00, ārā vēl bija tumšs, rītā tumsā es devos uz to Auci, un kad es tur ierados, vēl bija ļoti agrs, vēl visur bija migla. Bet es ņēmos un strādāju, un braukāt apkārt ar to velosipēdu un izsvaidīt tās reklāmas lapiņas pa paskastītēm nav fiziski tas visnogurdinošākais darbs, ja godīgi. Un es skaidri sapratu, ka staigājot ar kājām, man neizdosies apsakot gana lielu teritoriju. Un tā es rāvos līdz pat tumsai, un kad jau sāka palikt tiešām tumšs, man vēl bija neliela kaudzīte palikusi pāri, un tad es vienkārši braucot apakaļ Dobeles virzienā, apstājos Bēnē, un tur daudzdzīvokļu namu rajonā apstaigāju paskastīts, jo pat pilnīgā tumsā samērā ērti var izplatīt skrejlapus pa šīm paskastītēm, pat cik katrā kāpņu telpā ir apgaismojums. Tā nu sanāca, ka 18. septembris bija pati pirmā diena, kad man izdevās nostrādāt pat dubultu to no tā, ko es dienai biju plānojis. Es biju plānojis, lai dienā nostrādāt 420 minūtes, reāli darbā es investēju 938 minūtes. Ja godīgi, man tajā dienā arī vienkārši gribējās rauties tik ilgi, cik vien es varu. Man gribējās paskatīties, kādu jaunu rekordu es pats personīgi varu uzstādīt, un ar rezultātu es esmu ļoti apmierināts. Paldies, ka klausījāties!